Mani sauc Santa Sabenikova, strādāju neiroloģijas klīnikā, ambulatorijā, daļā dienas pacientā. Bieži vien ikdienas praksē nākas redzēt pacientus ar lieko svaru. Pēc Pasaules veselības organizācijas datiem mūsdien katram trešajam cilvēkam uz zemes ir liekais svars. Vai liekais svars ir insulta attīstības riska faktors? Ir pierādīts, ka liekais svars un aptaukošanās palielina insulta attīstības risku, kā arī palielina citu somatisku slimību attīstības risku, tādu kā arteriālā hipertenzija un cukura diabēts. Tad mēs varam noteikt, kāds ir mūsu pacientam svars normāls vai palielināts. Mēs varam izmantot ķermeņa masas indeksu. Tā ir formula, kura jāievada pacienta rādītājs ķermeņa svaru, ķermeņa auguma svaru. Un, dabūjot šo vērtību, mēs varam secināt, ka pacientam ir normālais svars, tad vērtībai jābūt no 18 līdz 25. Ja virs 25 līdz 30 ir liekais svars, virs 30 ir aptaukošanās. Otrais paņēmiens, ko mēs varam izmantot sevišķi pacientiem, kas ir vecāki par 65 gadiem, ir vidukļa apkārtmērs. Sievietēm vidukļa apkārtmērs attiecībā starp dūrumu sievietēm norma ir līdz no 8, vīriešiem līdz no 9. Neiesaka ievērot agresīvas diētas, kad cilvēks atrodas badā stāvoklī, ilgstoši pakļaujot sevi liekam stresam, paralēli tam, ka cilvēks daudz ķermeņa svaru, viņš neuzņem pietiekamā daudzumā mikroelementus un vitamīnus, kas var novērst pie komplikācijām un citām veselības problēmām, kas var attīstīties, ievērojot stingru diētu. Bezgalīgi stingrā diēta pacients atrasties nevar, viņš kaut kādā brīdī to pārtrauc un atgriežas pie saviem iepriekšējiem ierādumiem, ar svaru savienības atpakaļ. Tāpēc rekomendē zaudēt svaru ne vairāk kā 500 gramus nedēļā, sastādot diētas plānu kopā ar dietologu vai ģimenes ārstu. Fiziskas aktivitātes vismaz 30 minūtes dienā, 5 dienas nedēļā efektīvi palīdz samazināt insulta attīstības risku un kontrolēt ķermeņa svaru.